Re! Viss ēters ir te! Pirms 81 gada sākās lielākā Latvijas ebreju katastrofa, kad nacistiskās Vācijas režīms pēc ienākšanas Rīgā nodedzināja lielo horālo sinagogu. To, kas tolaik notika, nedrīkst aizmirst un nedrīkst pieļaut, ka kas jebkas tik traģisks atkārtotos, tā saka dzīvo gājiena Rīgā dalībnieki, gan vietējās ebreju kopienas pārstāvi, gan viesi no citām valstīm. Vairāk Vitas Ānstretes reportāžā. Šī ir viena no dienām, kad pie namu karogiem piestiprināta melna sēru lente. 4. Jūlijas bija sākums holokaustam Latvijā. Viņa tieši šajā dienā sāka dedzināt visas sinagogas. Un gandrīz visas sinagogas Rīgā tika sadedzinātas kopā ar cilvēkiem, kas bija iekšā. Un arī te vecajā ebreju kapsētā arī bija tāda sinagoga, tāda neliela. Vecie ebreju kapi šajā datumā ir tradicionāla pulcēšanās vieta, no kurienes vēlāk sākt piemiņas gājienu pa bijušajām Rīgas geto ielām. Divus gadus Covida dēļ tā saucamais dzīvo gājiens nenotika, tāpēc šogad tas ir ļoti īpašs notikums, pulcējot gan vietējās ebreju kopienas pārstāvis, gan viesus no ārzemēm, kas ieradušies pieminēt traģiski bojā gājušos. Šis notikums man ir arī personīgi skar, jo viens no vecākiem man ir latviešu tautības un viens ir ebreju tautības. Un tas ir personīgi no vienas puses, ja, bet no otras puses nāk uz šeit, tāpēc, ka nedrīkst aizmirst to, kas ir bijis. Esmu ebrejs. Šeit tika iznīcināti mani radinieki. Paveicās, ka mani vecāki palika dzīvi un es varēju piedzimt. Es strādāju iepriekš Rīgas geto muzejā kā gids, un man pašai šīs tēmas ir ļoti tuvas. Un šodienas vēsture man ar bēdām ir jāatzīst, ka rāda pretējo, ka cilvēks nav mācījies no pagātnes kļūdām. Neizbēgami paralēlas traģēdijai šodien daudzi vilk ar pašlaik notiekošo Ukrainā un nevainīgo civiliedzīvotāju nogalināšanu. Mēs domājam, ka nākamā paudze sapratās, ka visu vajadzīgi izdarīt, ka es vēlreiz tādas šausmīgas lietas nenotīk. Gājiens noslēdzās pie lielās horālās sinagogas memoriāla, kur nolikt ziedus ieradās arī valsts augstākās amatpersonas. Šodien mēs izsakām savu dziļāko līdzjūtību Latvijas ebreju kopienai. Nekādos skaidļos vai vārdos nav iespējams izteikt to, ko Latvijas valsts un sabiedrība zaudējusi. Latvijā nacistiskās okupācijas laikā nežēlīgi nogalināja aptuveni 70 tūkstošus Latvijas ebreju un vēl 20 tūkstošus ebreju, kas uz Latviju bija deportēti no citām valstīm. Vita Anstrete, Māris Jurgensons, Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija.